pozitīvi. Lieliski. Ar domu, atbrauc ar domu, izdzīt un arī izdzīt. Un viss ir kārtībā. Veiksmīgs numurs, trīs dzīvnieki. Patīk. Biežāk vajag. Tas ir kaut kas tāds, ko nevar parasti izbaudīt, nu, piemēram, apgriezties otrādies. Un bija tas spiediens no jostas, ka viņi noturēja, bet tajā pašā laikā tā sajūta bija tāda ļoti interesanta. Diezgan savāda. Ļoti savāda. Diezgan savāda, teikšu, kā ir. Labāk tā turē. Kā es lietu šeit? Nav patīkami. Diezgan labi, biju cerējis, ka būs labāk. Nu, neizgāja, trīs dzīvnieki tomēr bija. Protams, koordinācija bišķi pazūst. We'll be right back.